Jau no paša rīta daudz Latvijas iedzīvotāji devās uz lielo talku, lai sakoptu savu apkārtni, sāģētu nokautušos koku zarus, stādītu puķus un košumu krūmus, kā arī labiekārtot atpūtas vietas pie upēm un ezeriem. Talkā piedalījušies vairāk nekā 160 tūkstoši dalībnieku. Mūsu filmēšanas grupa lūkoja, kā talks darbos soks mūziķiem, kas strādāja pie kompanijas Emīla Dārziņa atdusas vietas sakopšanas, un zemūdens medniekiem, kas tīrīja Daugavas gultni. Stāst Maija Migla. Valsts kamera orķestra Simfoneta Rīga mūziķi šodien bija apmainījuši savus violas, alts un flauts pret grābekļiem un devušies sakopt izcilā latviešu komponistu Emīla Dārziņa atdusas vietu un tai pieguļošo teritoriju Mārtiņa kapos. Mārtiņa kapi ir lieliska vieta un sevišķi šajā tik skaistajā dienā. Un tad Emīla Dārziņš, kurš ir tik saistīts ar mūziku, ka mums liekas, tas ir pilnīgi noteikti jābūt tieši šeit. Simfoneta Rīgai otro gadu šeit Mārtiņa kapos, tā kā mēģina palīdz šo milzīgo teritoriju kaut kā sakopt savākt, jo darbs te tiešām ir daudz. Un tad šogad, pagājušajā šogad bija ārkārtīgi slikts laiks, bet šogad es teicu, meitenēm ir jābrauc un jāpalīdz un jāstrādā. Nu, meitenes esat gatavs darbam? Jā, ar lielāko prieku. Nu, ko darīsiet? Nu, ko tik vajadzēs, lapas, viss. Es neesmu, man liekas, nekad vēl to darījusi tā. Bet, nu, katram savu pirmā reize. Mārtiņa kapos mūziķiem pievienojas arī citi talcinieki. Sakopjām būtu ne tikai Emīla Dārziņa atdusas vieta. Kapu pieminekļos iegravētie gadu skaitļi rāda, ka cilvēki šeit apbedīti kopš 18. Gadsimta beigām. Te sastopams unikāls vēstures liecības. Diemžēl pa kādam stūrītīm sakopi šeit tikai talks reizēs. Pateicoties siltēm laikam, aktīvāk nekā cits gadu cilvēki rosās pie vietējām ūdens tilpnēm, tās sakopjot un labiekārtojot. Rīdzinieks skatienus piesaistīja rosību Daugavā pie salu tilta. Ūdenī pilnā ekipējumā darbojās Latvijas zemūdens medību klubu biedri. Šoreiz medījums bija neparasts. No Daugavas tika izcelts vecs riepas, lūžņu, stikla pudeles un citu priekšmetu, kam tur nevajadzētu atrasties. Mēs mēģinām tīrīt vietas, kur vasaras laikā cilvēki tomēr, zinām, veidā atpušās pie ūdeņiem. Jā. Jo iztīrīt krastu ir diezgan vienkārši, jā, bet iztīrīt ūdens tilpnes var tikai cilvēki ar kaut kādu speciālu ekipējumu vai kaut kādu speciālam iemaiņam. Mēs nelienam nekur dziļi, jā, vienkārši tur, kur atrodas cilvēki, jā, tad, kad viņi peldās, tad, kad viņi atpušās pie ūdeņiem. Lai būtu prieks pašiem un iegūmas dabai, zemūdens mednieku talks noslēgumā Daugavas ūdeņos ielaida tomē izaudzētas Baltijas lašu mazuļus, lai aug lielu un peld uz jūru. Maija Migla, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.